Mēs esam ļoti priecīgi sākt Sister Show otro sezonu. Absolūti jauns formāts, absolūti jauni dalībnieki. Un tikai mēs paliekam nemainīgas. Šis raidījums ir par mūžīgi konkurējošām sfērām. Un tieši šeit viņas var satikties aci pret aci. Cīņa par šo abu pušu skatītāju uzmanību netnotiek pirmo gadu. YouTube pret televīziju. Sākam ar televīzijas komandas dalībniekiem. Pavars, restaurators un autors Mārtiņš Sirmais. Šalom šabat! Filmu producents un režisors Kristians Alhimionoks. Dizaineris, producents, dēļu sporta pionieris Alberts Viegliņš. Un tagad tie, kas naktīs viņiem neļauj mierīgi gulēt. YouTube komandas. Influencer un aktrise Evelīna Parkere. Tavas depresijas zāles Mārtiņš pieejams YouTube platformā 24 stundas diennaktī. Čau! YouTubers, satura veidotājs Jorets. Sveiki, dalībnieki! Sākām! Jūsu uzdevums patiesība ir ļoti vienkārši. Mēs katram no jums iedosim katlu ar 3 kartupeļiem. Un jums tas jāatgriež gatavi. Bez naudas, savienojuma palīdzības un vēlams garšīgi. Komanda, kas pirmā mums atgriež gatavos kartupeļus, iegūs 2 punktus. Un mēs, kā ēdienu degustētāji, ziedosim 1 punktu tiem, kam būs garšīgāk. Veiksmi! Ok, let's talk strategy. Nu, tur mēs varam kolonādē. Jā. Kolonādē mūs ielaidīs. Nu, 3 pavāri ar tepat blāks. Laiks aizdien. Vai mācam, vienkārši mācam. Nezinu, mācam. Jā, lai jaunie skrien, lai tie jaunie skrien. Viss kārtībā. Mēs izdomāsim tā kaut ko ļoti labu. Šitie ir poļi vai šitie ir latvieši? Zeme ir. Laura. Laura? Nu, viss kārtībās sauc sieviešu vārdu. Čau, Džeki. Mums tāda lieta, vai jūs varat... Mums tur ir YouTube šovs, vai tu vari uzlikt šitos te, novārīt? Varu. Un pēc tam sautē sviestiņa? Jā. Davai? Galvenais ir stratēģija, Džek. Kas mums vispār jādara ar tiem kartupeļiem? Mums viņi ir jāsagatavo un vēlams kaut kā ļoti interesanti. Kurš gatavos vienkārši kartupeļus? Kam nav? Ideāli. Viņi ir ciet. Ne, viņi nav. Tātad mums ir ļoti interesanti situācija. Mēs filmējamies šovā un mums ir jāuzstājas kartupeļi. Please, we will give you a performance. And we have time limit, so if that's possible. Okay, just we will finish one order. Okay. Then we can start. Maybe we could already start to do some, like, amazing. Amazing. This is so exciting. Katrs, nezinu. Ko? Vai katru reizi spēlē mūziku, vai tikai? Šitas? Reka, tur var apstīties. Tad laimes plūkstens, un tad... Katru stundu vai ik pa 3 stundām? Es uz randiņu šeit pēdējo reizi dācu. Pirms gadiem 20. Bet tāda bija stilīga. Tagad jau vairāk laikam tā nedēļ. Tāda gan noteikti nebija mūziciņa. Tāda toču nebija mūziciņa. Thank you. Paldies, ka esi tik atvērts. Es ir tik roti. Es tik nerumāli krūti. Man šis tas ir pārāk ikoniski. Tur kebabā vienkārši ienāk pašam izo kartupeļus un uztaisa. Jā, jā. Parasta diena. Es nekad dzīvē neesmu ar tādu mīlestību izojas kartupeli. Mārtiņ, watch out. Tā. Man viņi bišķīt nezināt. Viņi man zinās kā tādās dēviņās. Kas ir mūsu payment? What? Ko jūs gribat, lai mēs izdarām? Dancing. Labi, izstāsti, kas tad ir YouTubers? YouTubers ir tas, kas runā ar sevi ekrānā, nu tipa spogulī. Labi, skatāmies kamerā, un mēs esam YouTuberi šobrīd. Mēs esam YouTuberi. Jā, jo mēs esam YouTube. It's like boom. O, aiziet. Nu, ķerkā! Ok, mēs tev ceļam augstāk. Kas mēs esam? Re, kur ir! Ā, ev, taču viņš dzied. Un vērciet laimas šokolādi, vislētākā, vispretīgākā, viskomerciālākā un pieder krieviem. Vērciet Latvijas laimas šokolādi, dibināti 1870. Gadā. Aiziet!
Brandosim šito visu. Sals? Jūs esat amazing. Amazing. Šis ir tik krūti. Es dabūju tādu dopamīnu šitā. Kurš būtu domājis? Alright. Uoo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 o
pabeigli. Jūs varat atstāt šeit, viņa ir gatava. Oh, mēs jums apsveicam, tas nozīmē, ka divi punkti aizies jūsu komandai. Zini, varbūt viņiem būs smukāk, tāpēc, kad Mārtiņš. Bet mums ir, bet divi, mums punkti. Ir divi punkti. Nu, ko ejam pabarot mūsu mīļās draudzenes? Protams, ka viņi bija restorāna, nu, protams. Protams. Pagai, jūs jau visi jau gatavi? Tā, nu, mēs tiešām vēlējamies, lai jums ir skaisti un ir garšīgi. Un... Wow, wow, wow. Jūs pavāri un tam līdzīgi super forši, ja mums arī nav slikti. Wow, bet diezgan labi. Diezgan ja tas nav slikti, tas nav slikti, tas ir pretīgi. Nē, nu tas arī drusku parāda to, kā televīzijas cilvēki ēd, nu parasti, ja, pusdienas, jā, un kā pret YouTube. Jā, tie ir jaunieši, nu ko jau nevar pārmest, nu. Nu ko, pagaršosim. Bon appetit. Mot, dzirdējāt? Izklausās labi. Labi, mainamies, ja? Mēs pagaršojām vēlreiz, apspriedāmies un nolēmām, ka par īpašo noformējumu punktu iegūst. Televīzijas komanda. Apsveicam. Mums tagad būs otra lokācija, cita vieta. Es domāju, ka katrs no mums kadreiz saskries ar mēbeļa uzstādīšanu. Vai ne? Jā. IKEA. Tātad jūsu uzdevums ir salikt mēbeles, kas ir šajās kastēs. Par ātrumu mēs dodam divus punktus, bet par kvalitāti priekšrocību nākamajā uzdevumā. I'm out. Jūs varat sākt televīziju šeit? YouTube. Galvenais instrukcija atrast. Paklausieties! Jā. Mēs aizmirsim pateikt, ka tur nav instrukciju. Kas tas tāds vispār ir? Tas ir... Skapītis. Tavā inženiera. Ok. Krač safe. Rītīgi. To viss nothing. Ārā. Tā, šitas iet augšā. Instrukcijas nav un nevajag. Domā. Trīs atvilkņu skapītis. Jā, bet tas ir ilustratīva lieta. Tātad te ir divas atvilkņas. Es reāli nesaprotu vairāk neko. Es atzīšos, mājutrība nebija mans mīļākais priekšmets. Mēs vienmēr varam paskatīties, ko viņi dara. Šitās ir ārmalas. Skaidrs, vienojamies ārmalas, vai ne? Varam mēģināt. Vat ar šo nekad neko nevar saprast, bet šis labi ieskrūvējās, bez skrūvgriežu. Ļoti labi. Kāpēc man ir jādara kaut kāds galdnieku darbs? Jā, es esmu galdnieks. Tas ir perfekti, var skrūvēt ar nagu. Tavai es skrūvēšu. Ar nagu, ja? Un man ir izvēle. Viss, beidzās. Nekas, bet mums arī viņu nemaz nevajadzēja. Nē, mums vajag nevis plauktiņu, nevis kastīti. Nē, nu, piemēram, šitā te mēs varam. Gatavs! Ā, viņi improvizēja. Tā, galvenais, lai visas detaļas ir izmantotas, jā, Džeki? Tur iekšā, es domāju, ne? Jā, bet šitas pa virspusi taču nāk, neatceries. Tā, viss tagad vienkārši jāsaprot, kas notiek. Ok, nu paskatīsim. Markus, tas skatīts! Mēs esam apakaļ tur, kur mēs sākām! Man liekas, ka YouTuberu komandai ir maziņš progress, salīdzinoši ar televīzijas komandu. Davai, strādā! Bet es tikai domāju, kāpēc nekas neiet pēc izmēra, īsti šeit nekas neiet, ja bija. Kā tas ir uztaisīts? Tā neiet iekšā, tā ir pa mazu IKEA, nu? Mēs redzam, ka jums ir grūti, tāpēc tā komanda, kura pēc 10 minūtēm izdarīs savu nakts galdiņu labāk, tā arī vinēs. Divas punktus. Aiziet. Nu, aiziet. Es varbūt jums kaut kā palīdzēs, bet iespējams jums nevajag. Perfekti! Ļoti labi! Bravo! Divas minūtes!
Taču bija gadu. Kas ir priekšā, kas ir aizmugurē? Tā. Kā viņš ir domāts? Laiks beigsies. Sākam pārbaudīt. Sāksim ar televīzijas komandu. Nē, nē. Viss kārtībā, tehniskā pauze. Nu, ko pastrasīt, parādiet, kas tas ir. Tā kā jābūt naktas galdiņam, bet izskatās kaut kas... Tā ir krāsniņa, maizes cepšanas krāsniņa. Piemēram, ja mēs, nu kā parasti varās durvis vaļā, mēs raujam, kaut ko noraujam, mēs slīdam. Tur ir kanēļmaizītes, Karlus un taču esam. Nu, principā tā ir cepeškrāsnes naktskapītis, muļķi vārka, dizaina objekts, principā pilnīgi, nu, kaut kāda ļoti laba lieta. Starpēt staro Rīgā. Jā. Cik žēl, labi. Viņi ir transformējami. Labi. Tātad, YouTube komanda. Sveicināt. Tā, nu, es redzu, ka jūsu galds stāv. Viņš arī varas vaļā. Viņš varas vaļā. Jā. Tur var ievietot visu nepieciešamo iekšā. Testam, un paņemsim kartonu gabaliņu. Skrūvniet, jā, tam kartonu. Jā, aiztaisam ciet, un viņa nav. Un kas ir vairāk vajadzīgs? Ko jums vairāk vajag? Neko. Instrukcijā bija nakts skapītis, un te izskatās pēc nakts skapīša. Vismaz izskatās. Jā, jā. Bet jums ir piemēram slīdošās durvis. Funkcionē, atverās, saliek un aizverās. Tāpēc divi punkti pienāks YouTube komandai. Mēs jums apskatām. Bravo! Dalībnieki, jūs varat ņemt no savas maskas. Es negribu. No, kas tagad būs? Es domāju, jums jau ir nojauta, ka mēs visu laiku jums kaut ko atņemam šajā raidījumā. Jā, jā paldies par to. Un es domāju, ka jūs saprotat, ka mēs neapstāsimies. Jā, pēdējais būs dzīve. Tomēr mēs mazliet atvieglosim jūsu pēdējo uzdevumu. Tagad jūs varat izmantot savu intuīciju un izvēlēties vienu no šiem priekšmetiem, kurš var vai nevar palīdzēt jums pēdējā uzdevumā. Mēs savāksim jūsu telefonus. Jā, labprāt. Labprāt. Atslēgas arī varbūt vajag. Jā, varētu arī. Tagad viena komanda var paņemt vienu priekšmetu. Paga, cik mums ir? Mums ir 1, 2, 3, 4, 5. Protams, ka nauda. Jā, tāpēc, ka pat, ja tev vajadzēs, tu aizies pie kāda cilvēka, kas, piemēram, ir tur un tu apmainīs kaut ko pret kaut ko. Jā. Savas ņemt naudu. Nauda, nu ņemam naudu. YouTube komanda paņēma naudu. Jā, nu ejam, iečkojam. Cik tur bija naudu? 3 eiro. Šitais varētu būt, ja mēs tā kā baigi ilgi to darām, jā? Nu, mēs neko negribam, Mēs varam pārdot kaut ko no šajā. Nu, man neko nevajag. Bet te kaut kādas haikas mēs varam parakstīt. Ā, varam uz... Ā, šitas arī ir? Ā, šito, jā, šito. Tad jūsu uzdevums. Mēs šajā vietā astasim jūs vienos. Un jums jānokļūs tur, kur mēs jūs gaidīsim. Protams, bez naudām un telefonām. Jums tas jādara ātrāk nekā jūsu pretiniekiem. Kur, un kur jūs būsiet mūsu kādu instruktu? Jūs esat te? Visu labu jums veiksmi! Kur esam mēs? Agaidu klausies stratēģiju štāvi. Mēs noteikti nesam nepie lasa, nepie... Sākumā mēs atrodam cilvēku, piemēram to čālu. Mēs aizējam līdz tam čālim. Mēs dabojam no viņa kārti vai kaut ko tam līdzīgu vai sociālas tīklus, ka viņš man palīdz saprast, kur ir. Tā, ka mēs sarunājam taksistu, nodējam viņam deju un iedodam 3 eiro. Aiziet. Atā! Tad X-iņš ir tur, kur mēs esam. Nē, nē, reku ir divi. Mēs toču neesam šeit, jo mums nav veikals lats nekur šeit. Ok, reku ir upe. Mēs neesam pie pasta nodaļas. Viņš saka, nevar. Nevar? Ideāli. Tātad tu novēli džemperi un stopē. Jā. Un mēs beigās piesienam klāt. Haha, you got three.
Mums tikai jāsaprot, uz kuru pusi. Jā, tad pagad, kā mēs to vietu nosaucam? Kā mēs to... Latiņš, mums vajag uz latiņu. Uz latiņu. Vajag čurāt, vajag. Jūs filmēsiet, ka es čurāju? Bot, es arī gribu vai, to mēs darīt. Mēs atdzērāmies ūdeni, vajag. Labdien! Vai mēs varētu vienu jautājumu, lūdzu? Lata veikals, jūs nezināt, kur ir? Latiņš. Jūs ar viņiem sarunājāt, viņi mums neko neteiks? Es nedomāju, ka jums... Ai, kur brauc mašīna? Ideāli. Sveicināti. Viņš doesn't care. Sveiki, es atvainojos. Var jūs lūdzu sekundīti? Ļoti tā. Svarīgi. Mēs esam pazuduši. Jā. Mums vienkārši vajag kārti saprast. Nē, cilvēki Latvijā ir ļoti izpalīdzīgi. Rimi! Rimi! Sveicināti! Rimi. Tev taču mēs esam jūsu darbinieki. Zini, kāpēc, ko visu šo laiku darīja? Viņi sarunāja ar visiem, kas šeit brauks garām tuvākajos dienas laikā. Vai mūs nepaņem? Ev, bet tie iet prom. Uz otru pusi? Tie saprat, kad laikam ir jāiet. Čurāt gribas, ne? Bērni aizgāja pa šito tev. Tur būs tā zīme. Tā, kungi, varat nefilmēt, es pačurāšu. Drīkst? Zini, kur viņi iet? Viņi iet pa galveno ceļu. Kas ir galvenais ceļš, kas ir vispār nos, jo mums ir jāiet šitā. Un tas ir exactly, ko mēs šobrīd darām. Bet mums tai pasta nodaļai vajadzēja būt šeit. Es atvainojos, jūs varat lūdzu apstāties, ļoti svarīgs jautājums. O, Dievs, jūs ir pirmais, es apstājos, paldies, es vēl zinu. Jūs varat lūdzu pateikt, mēs atradamies šeit, vai ne? Vi atuda prišli? Tak, Azerbaidžan, это вот, вам надо сюда, да? Да. Дорога будет вот так поворачивать, ага. Да, правее. Вы идете, да. идете, да? И потом прямо. Идеально. Спасибо вам большое. Спасибо, что остановились. Извините, что вам помешали. О? Bet, gal, bet viņš izskatījās pēc tādu, kurš toču varētu paņemt. Viņš tādu obijās izskatījās? Jā. Bet pusēcīgs, tas skaisti, ne? Ezeriņš, dīks. Man vairāk tā stopzīme patīk. Man tas ķieģels vislabāk patīk tajā ainavā. Viņš tieši ir. Es maz zinu, ko nedrīkst darīt. Vau! Wow. Sveiki! Mums ir jātiek uz vienu lokāciju, šitam te. Не в ту сторону? А вы не туда едете? У нас здесь просто шоу, и нам нужно попасть с одной локации в другую. А как нам туда попасть? Попасть. Спасибо вам огромное! Эти утырки с камерами пешком пойдут? Ну, один может идти. Герой, два сара со встреча эра. А, я. Не надо мне 3 евро, оставь все это чаю. Nē, viena papilna dāmīga. Šī gan, nu, te varēja paņemt, jo mašīna bija tūkša, domāju. Jā, bet varbūt arī šajā rajonā nav tā lielākā uzticība cilvēkiem, kas tev skariem pie mašīnas. Jau, bet mēs normālu lakšurī ar Lexus aizmirās. Tas ir mani daudz. Jā. Ok, so tas ir šis? Bet kāpēc ir divas atsodas ielas? Šeit viņa un šeit. Ja nu mums vajadzēja turpināt ietekā tur uz priekšu, ejam uz turienu apakaļ, es domāju. Tur ir laukumiņš. Ko tā smirda? Dzīvārpus Rīgas. Jau, re, kur uzliekam ātrā, mums tieši zaļais ir. Davai, pārskrienam pāri, nu tā, lai viņiem filmēšanā, lai ir pa labumā. Mēs jūs sasveicam, jūs esat pirmie! Jūs varat paņemt savas mantas un atpūsties. O, super! Varēsim apskatīties, kas pasaulē notic. Re, kur Azerbaidžāna? Mums ir uzdevums, mums ir jātiek līdz šai lokācijai, līdz šajienai. Jā, nu. Mums ir 3 eiro. Ja jūs mūs aizvestu, tas būtu ideāli. Man ir bērnu mašīnā. Sorry, nav vietiņas. Nekādīgi, nu jā. Jā, es bagāžniekā kāpsim, bet... Tur rati, viss kaut kas... Nu labi, labi, uzmanīgi mašīna. Labi, paldies. Mēs esam šeit. Re, kur ir pasts? Šis ir pasts, jā. Ok, so šis ir Ulbraks pasts? Mums ir re, kur jā, tur, kur viņi ir. Perfekti. Diemžēl jūs atnācāt otrie, bet mēs vienalga jūs apsveicam ar šo uzvaru. Un uzskatām, ka jums bija fantastisks piedzīvojums. Bija fantastisks piedzīvojums. Jop.
Šajā epizodē uzvarētāji ir televīzijas komandas. Jūs apsveicām! YouTube komanda, jūs nesatraucaties, jo šodien jūs ieguvāt, man liekas, lieliskus piedzīvojumus un atmiņas, vai ne? Jā! Televīzijas komanda, tagad jūsu hudī palieks uzvarētāja hudī. Uz visiem laikiem. Mēs jau negribējām tā, lai mēs ritīgi esam pārsvarā. Mēs gribējām tā, lai it kā ir konkurencija, bet jā. Bet nu mēs vismaz varam salikt nākt kalduņam, lai jūs kādā. Dalībnieki, paldies, ka atnācāt pie mums. Tas bija ļoti forši. Paldies liels. Paldies. Abonējiet mūsu kanālu. Rakstiet komentāros, kādu sadursmi jūs gribētu redzēt. Abonējiet mūsu kanālu un, ja jūs negribat palaist kādu epizodu, nospiediet zvaniņu. Ja jums patika šis video, nospiediet like. Vai spiediet dislike, ja jums nepatika, un mēs paliksim labāki. Still like.